Bez slēgta tipa iestādēm bērniem neiztiek arī citās valstīs. Tajās, kuru pieredzi Latviju vēlas pārņemt, bērni netiek vienkārši ieslodzīti. Prioritāte ir terapija. Un, lai to veiktu, vispirms pirmais solis ir izveidot attiecības ar uzticēšanos. Tāpēc topošo iestādi plānot saukt par terapeitisko māju, nevis par ieslodzījumu vietu. Tās vīzija izveidot apkopojot Igaunijas, Somijas, Zviedrijas un Lielbritānijas pieredzi. Ēkas ir mājīgas, pietuvinātas ģimeniskai videi. Un tomēr tā ir sava veida ieslodzījumu vieta, kur nokļūst pēc viena vai vairāku likuma pārkāpumu izdarīšanas. Latvijā plānots, ka šādā terapeitiskajā mājā nepilngadīgais likuma pārkāpējs nokļūst tikai tad, ja visas pārējās iespējas pusaudzi pāraudzināt būs cietušas neveiksmi. Sākotnēji tajā nonāks bērni, kuriem tiesa noteikusi probācijas novērošanu, bet bērni to nepilda. Tātad tie bērni, līdz kuriem mēs pakalpojumu nogādāt nevaram, jo tie bērni nav atrodami, noķerami, vai viņi tiešām ļoti augsts šis viņu problēmu grūtību līmenis vai ļoti kompleksas un daudz ir šīs problēmas. Tikai redzot, ka bērnam, ka nevar ar bērnu sadarboties, ka viņš iet bojā, ka viņš ir bīstams pats sev vai viņš ir ļoti bīstams arī apkārtējiem. Galvenais uzsvers uz bērna rehabilitāciju. Speciālisti kā ārkārtīgi nozīmīgus min arī drošības apsvērumus gan bērniem, gan personālam. Saliekot bērnus ar augstu risku veikt dažādus pārkāpumus, ar augstu riskantu uzvedību kopā, un vienkārši cerot, ka viņi tagad mācīsies vai jutīsies brīvi nodoties rehabilitācijas pakalpojumiem, tāds nenotiek. Ir ļoti rūpīgi jāizsver arī šie te drošības jautājumi, kuri, manuprāt, līdz šim iestādēs ir bijuši ļoti, ļoti vāji aktualizēti. Lai ieviestu plānotu, aprēķināts, ka jaunas ēkas izbūve izmaksu ziņā būtu par vairāk nekā miljonu lētāka nekā esošas ēkas pielāgošana. Pati ēka izmaksātu 7,8 miljonus eiro, bet uzturēšanas izmaksas gadā, iekļaujot pakalpojumus, maksātu 2,5 miljonus eiro. Tātad kopā sākotnēji vajadzētu 10,5 miljonus. Mūsu vēlme ir to novietot tādā sasniedzamā attālumā no Rīgas, lai eksperti, kur Latvijā nav ļoti daudz, diemžēl, bet tādi ir, un lai viņi varētu izbraukāt. Vienlaikus ar bērna rehabilitāciju plānots strādāt ar vidi, kurā viņam jāatgriežas. Pretējā gadījumā ieguvums no terapijas būs īslaicīgs. Terapeitiskās mājas veidošanai plānots prasīt līdzekļus sākot no aiznākamā gada budžeta. Zandozola Baloda, Ivo Žepickis un Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.